Izrādes dvēseļu utenis ideja radās sanākot kopā jauniem cilvēkiem un mēģinot asprātīgā veidā paspēlēties ar dažādiem viņu vienaudžu stereotipiem par nacionālās identitātes tēmām. Darbība risinās komunālā tipa dzīvoklī. Mēs īstenībā mazliet varbūt par daudz dzīvojam šajos stereotipos viens par otru un nesaskatām viens otru to dvēseli varbūt bez šiem stereotipiem. Izrādes veidotāji centušies uzklausīt dažādu tautību šobrīd Latvijā dzīvojošu jauniešu domas, bet izrādei nav tieši kopētu stāstu vai likteņu. Mēs ļoti esam aizraujušies ar paši izpētot priekšstatus paši par sevi. Un tieši par mītiem, kas tiek radīti mūsu katra paša ģimenē, par savu nacionālo identitāti vai par savu identitāti vispār un uzdot jautājumus, kas mēs esam. Izrādes muzikālo fonu veido Jēkaba Nīmeņa improvizācijas par stāstu varoņu asociācijām no bērnības, izmantojot dažādus tehniskos palīdzekļus. Man ir ļoti liela cerība, ka cilvēki vairāk nevis atbildēs jautājumiem, bet uzdos jautājumus. Es pirmu negribētu dzīvot latviskā dzīvoklī. Kādā tad? Es nezinu, tur modernā, sakoptā. Kāpēc tu neko neko? Mums ļoti patīk tas vārdu spēles. Mums skaidrs, ka tie lipīgie nosaukumi arī kaut kādā vērā pielīp mums. Un tad mēs sapratām, ka ja šis projekts izdosies, tad nākamie divi būs mēnesis, maitiņa un sidraba šķidrums. Tas, ka tu neredzi man! Tu redzi tikai manu kultūru! Izrādes pirmizrāde iecerēta 17. septembrī. Līga Gaigala, Alvas Balodas, Latvijas televīzija.